Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau drīzumā Rīgas un Valmieras krematorijām pievienosies vēl divas Jelgavas apkaimē. Kaut gan iedzīvotāju iebildumu dēļ uz dažām nedēļām krematorijas būvniecības iecere Jelgavā tika apturēta, šodien deputāti lēma, ka tā jāturpina. Turklāt tikai 10 km tālāk Jelgavas novadā sākta vēl vienas šādas ēkas būvniecības ieceres sabiedriskā apspriešana. Piesaušajām plānotajām kapsētām vietu zemesklēpī Jelgavā varēšot nodrošināt vien nākamos 10 līdz 15 gadus, tāpēc 15 tūkstoši kvadrātmetru liela pašvaldībai piedroša zeme apbūves tiesību izsolē krematoriju izbūvē nodota SIA krematoriju apvienība rīcībā. Neapmierināti ar krematorijas izbūvi ir apkaimes iedzīvotāji, kur novembra sākumā apstrīdēja jau apstiprināto būvniecības ieceļu, jo viņu prāt tā samazinās nekustamā īpašuma vērtību, sabojās jau tā necilo grants ceļu un nesot arī pietiekami izdiskutēt ar sabiedrību. Protams, kad nebija nekāda sabiedriskā apspriešana, nekas tam līdzīgs, jo plānotā teritorija ir paredzēta, tā teikt, apbedījuma vietām, tā ir skaitās kā teritorija, bet nu, mēs tā teikt cerējām vismaz uz pašvaldības kaut kādu pretīm nākšanu ieinteresētību sabiedrības viedoklī. Šodien apstrīdēto krematoriju būvniecības ieceru deputāti skatīja vēlreiz, tomēr savu lēmumu atļaut būvēt krematoriju Zālītes ielā nemainīja. Ja jau process iet, tad, lai noraidi, jābūt precīzam argumentam, uz ko atsaukties. Tā ir tā atšķirība no privātās personas tiesībām un publiskās personas tiesībām. Un šeit gan viņu iesniegumos, gan tika uzrakstīts, lai dod argumentus, nu, diemžēl juristi un arī vides speciālisti un būvvalde neatrada, ka būtu papildus kāds nezināms arguments iesniegts klāt. Iedzīvotāji par šādu lēmumu neesot pārsteigti, tomēr apsveršot iespēju griezties tiesības sargājošajās institūcijās. Tikmēr šonedēļ sabiedriskā apspriešana krematoriju būvniecībai izsludināta arī Jelgavas novadā. Kulta ēku, kurā paredzēta arī krematorija, uzņēmējs SIA Sila Bites, balstoties uz SIA Sila Babītes uzdevumu, plāno būvēt Jelgavas iecevas šosejas malā Salgales pagastā, apmēram 10 km no iecerētā krematorija Jelgavas pilsētā. Uzņēmējiem tādi plāni ir, jā, bet te aprunājoties arī ar vietējiem, īsti vietējie apmierināti nav, jo nu, tas te pat, teiksim, mano mājas, tas ir kaut kādi 170 metri, tur pāri ceļa māja 150 metri, un šeit, cik es zinu, ka apkārtējie iedzīvotāji ir noskaņoti pret. Sazināties ar kultnam būvniecībā iesaistītiem uzņēmējiem RTV neizdevās, bet uzņēmējs, kurš krematoriju būvēs Jelgavā, telefonsarunā skaidro, ka konkurents viņu plānus neietekmēšot. Nu, tad vienkārši ir situācija apbedīšanas nozare mainās par labu kremācijām, un nu, tas ir normāli. Es redzu tā, ka katrā lielpilsētā, jā, republikas līmeņa pilsētā ir jābūt vismaz vienai krematorijai. Sabiedriskā apspriešana par kultēkas būvniecības Augalē atšķirībā no Jelgavas pilsētas izsludināta, jo pašais zemes gabals pēc izmantošanas mērķa ir lauksaimniecības zeme. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.